Sirsnīgums, ģimeniskums, mīlestība pret mūziku un vēlme saglabāt latvisko. Tas ir dziedošo un muzicējošo Latvijas ģimeņu spiec, kura tradīcija Madonas pusē saglabājusies joprojām. Šogad Madonas spietam aprit jau 30, un tas viss pateicoties skolotājas un mūziķes Anitas Kļaviņas nesautīgajam darbam. Es ļoti pateicīgi visiem tiem, kam spiec un dziedošās ģimenes un sava Latvija ir svarīga, nozīmīga, un es domāju, ka spiec vienmēr nesis ar savu emblēmu, kur uz karoga fona ir kupls ozols, ar savu emblēmu nes cauri Latvijas spēku. Ģimenes, dziesma, un tas ir Latvijas spēks, tā ir savstarpējā mīlestība, cieņa un ticība dziesmas spēkam. Kā tas bija arī tad, kad mēs atkarojām savu neatkarību ar dziesmas spēku, ne ar ieročiem. Spieta 30 gadu atcerei, Anitas Kļaviņas režijā tapis arī video stāsts, kas klātesošajos rosināja īpašas sajūtas. Mana ģimene bija tā kā pašā pirmsākumā ļoti aktīvi darbojās un ļoti liels prieks, kad ir tās cilvēks kā Anita, kas ir paķērusi šo ideju un viņu ir turpinājusi un attīstījusi, jo ļoti grūti jau ir tādu... Pat, ja ir laba ideja, bet ir reizēm grūti viņu noturēt. Un Anitai tas ir izdevies, un noteikti, ka visos gados nav bijis ļoti vienkārši, bet šī tradīcija ir saglabājusies, un par to ļoti liels prieks. Tā ir kopības sajūta ģimenē, gan ģimeņu starpā, tautā. Tas, manuprāt, ir vissvarīgākais, un tas šeit viss ir. Šeit varbūt netik daudz ir runa par dziesmu un muzicēšanu. Bet ir runa par ģimenēm, ka tieši ģimenē šī te dziesma, kultūra mūsu izpratni par tautas dziesmu, izpratni par mūsu tautas mentalitāti, dzīvesveidu, tieši veidojas ģimenē. Un ja šī dziedāšana notiek paudzēs, nu, mēs mantojam savu kultūru šādā veidā. Un to nevar iemācīties noteikti no grāmatas stundās, un tas viss dziļāk un no sirds nāk, caur ģimeni nāk. Un tas, ka tas notiek Madonā, tas ir brīnišķīgi. Tas ir mūsu lepnums, tie mūsu cilvēki, kas to spēj organizēt, atbalstīt, novērtēt un atstāt mantojumā nākamām paudzēm. Un mums ir no kā iedvesmoties. Atcerēsimies, ka Vislatvijas spiec pagājušā gadsimta 80. Gados sākās kā neobligāta kustība, taču pilnīgi negaidīti tas kļuva par tādu kopā būšanu, kurā ģimenes atguva pašvērtības apziņu, kas iepriekšējā laikmetā tika apzināti lausta. Spieta raidījumi populāri kļuva arī televīzijas ekrānos, caur ko plaši atpazīstama tapa arī Vītolu ģimene. Šodien redzot cauri gadu gaitai, kāds ir noticis, var vēl... Tā kā jaudīgākā līdz šim saprast, cik tas ir bijis nozīmīgi un svarīgi un skaisti. No vienas puses mēs esam tādi vienkārši lauku cilvēki bijuši, no otras puses tas uzstādījums mums ir bijis tāds, lai šī lauka dzīve nav vienkārši tāda utilitāra, nu priekš tā kā vajadzēšanas, bet priekš arī garīgā piepildījuma. Šie spieta pasākumi ir bijuši vienmēr kā tāda odziņa, kā tāda... esence, kur tu vari izlikt ārā to, kas ir tevī sakrājies, kas ir atvēries, ar ko tu esi gatavs dalīties. Ģimene Latvijai muzicēšana, tā ir būtiska un nemainīga lieta. Es domāju, ka viņai ir jābūt, lai spieta kustība citādā formā vai šādā, jo tāda kopā muzicēšana vienmēr ir radījusi tādu būtisku saliedētību ģimenē. Spiec Andra dzīvē bijis kopš pašas bērnības, kad mammas iedvesmoti gatavojušies priekšnesumiem un palīdzējuši organizatoriskajos darbos, un tā Alež mammai līdzās visus šos 30 gadus. Lai kaut ko tādu darītu, ir jābūt lielai deksmei, lielam entuziasmam, jo tas viss ir uz paša gribu, uz paša vēlēšanos. Ja nebūtu tāds cilvēks, kam tāds entuziasms un tas, tā darba mīlestība tik liela, tad es domāju, ka tas... Kā mēs skatījāmies attiecīgi citur Latvijā, tas mazliet noklusa, un to aktualizēja tieši šis šovs varbūt, jā, kad nu, atkal šovs beidzās, tas varbūt ir mazinājies, bet mūsu Madonā tā pieta kustība visu laiku ir bijusi aktīva. Nu, viņa būs aktīva, es pieļauju, ja, cik ilgi tā tad mamma būs to darīs, vai nu būs jāatrod kāds, kam tas ir sirdī tūs arī tādam jaunākam cilvēkam, kas to varētu turpināt. Ģimenēm palaikam ir jāpakustās kopā, jāsadziedās kopā, un tad ir atkal tā.
tas tāds paraugs, tāda ierosme citām ģimenēm, kur aug nākošās paaudzes, cik jauki mēs ģimenes ziedam, priecējam citus, un taču ir tik svarīgi tiem klausītājiem, skatītājiem, manā ģimenē arī taču ir kāda varēšana, ko mēs varam uz priekšu izdarīt kopā savai Latvijai un saviem līdzcilvēkiem. Tas, ko es sadzirdēju un kas man sirdī norezonēja, tas bija mīlestība. Un tad es sapratu, tas bija tāds fenomens, jā, ka šis spiets caur tik gadiem var dzīvot. Un salīdzinot, kā tas notiek Latvijā un cik ilgi Madonas novadā, tas turpina dzīvot. Un tas vārds savu ranitu, kas gāja, tā ir mīlestība, mīlestība, mīlestība. Tā ir dievišķa mīlestība, tā ir dziesmas mīlestība, cilvēku mīlestība. Tajā mēs esam. Un tik ilgi mēs arī būsim, kamēr būs mīlestība. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RedTV.